5 gadu atpakaļ tā bija tikai ideja, ja? Mēs bijām daži tur 3-4 cilvēki un bija tikai tāda ideja, ka būtu forši, kad īpašnieki mums uzticās, ka mēs viņam sniedzam maksimālu servisu, ko mēs varam izdarīt, ka mēs pārstāvam tieši īpašnieku intereses, palīdzam viņam saņemt vairāk naudu par savu aktīvu. Es gribēju šai dienai un šai ugunsstaigāšanai iedot arī kaut kādu nozīmi. Nu, teiksim tā, domājot par uguni, es vienmēr domāju, viņš ir ļoti duāls. Jā, no vienas puses uguns ir kaut kas, kas postā un iznīcina. Jā, viņš pārvērš malku pelnos un mājas pelnos un tā tālāk. Jā. Un no otras puses uguns kā tāds, man liekas, simbolizē nu, kaut kādu deksmi, aizrautību, kaut ko kaislību, jā, kaut ko karstu. Un tāpēc jums ir lapiņas un to, ko es aicinātu tā kā padomāt, nu tā kā šī tāda priekš mums ļoti simboliska diena ir izmantot šo kā tādu atskaites punktu un padomāt par divām lietām. Viens ir, kas ir tas, ko gribētos iznīcināt. Jā, tas var būt jebkas paradums, ieradums, kaut kas, ko no kā jūs vienkārši gribētu tikt vaļā, kaut ko, ko jūs gribētu sadzināt, kaut kas, kas jums vairs jūs nesniedz jums neko. Jā. Kaut kas, kas ir lieks. Jūs varat vienkārši par to padomāt. Varat to nevienam neteikt, varat kādam padalīties, uzrakstīt to uz vienas puses. Ja? Padomājiet par to, kas ir tas, ko jūs gribētu, lai uguns sadedzina. Ja? Kas liek kļūst par pelniem un aizpūšās vējā un nebūtībā. Mūsu uzdevums būs sevis pārlaušana, ne burtiskā veidā, bet psiholoģiskā veidā, jo mēs šīs bultas lauzīsim ar šo vietu. Tā kā tad noliek to papīriņu pret šajieni, ieliek bultu. Es teikšu 3-4 aiziet, un tagad es saku aiziet, jūs spērat spēcīgu solis priekšu, un jūs turpinat iet, būs diskomforts kaklā. Tieši, ka jūs jūtat lielu spiedienu, ir jāturpina. Uzreiz brīdinu, nedaudz tā kā varbūt kaut ko var just, varbūt nevar just, viss atkarīgs tā kā jūs sevi nofokusējat. Jo te pa lielam lielas ucenos ir cīņa ar sevi. Vai tu vari salauzt, vai tu nevari salauzt. Bet tas ir ok, ja arī nesalauzt. Trīs, četri, aiziet, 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 pretī! Jo!
restorāns izskatās jau gatava un tūlīt visi jau ar kolēģi un mūsu pošie klienti sūtīs viņus pāri ugunī. Mēs nekad nesenējam nevienu dzimšanas dienu, un, ja godīgi, mums nav tādi, nebija līdz šim pat datums tāds īsti, viņš bija tāds peldošs. Jā, bet tāpat kā, man liekas, jebkurš cilvēks, kas ir ar mums kopā, viņš nu, ievieš kaut kādu enerģiju vai kaut kādu pieliek sevi tā kā kolektīvā, jā. Tad Austra noteikti tā, kas iedod ritīgu jaudu, un tikai viņai pateicoties notiek viss krūtākās, labākās ballītes. Viņi viņus arī iegriež vienmēr, tāpēc arī gribu, lai tie iegriez pirmā šo kulku. Jā, jo mēs visi esam te tikai dēļ Austras, tā ir. Austra vienkārši gribēja ballīt. Reāli jānaudzīšu džēzīns. Aversi. Es iet nāk un dejošu.